Prieks jūs redzēt arvien kuplākā skaitā šeit, un spīdējot karstumam, man prieks, ka jūs esat visi šeit un varat klausīties kopā dalībnieks ar mums. Nākamie jūs priekšā aizezeres mūzikā. Labdien, cienījamie rīdzinieki un Rīgas viesi! Mēs šodien esam atbraukuši no aizezeres, tas ir Vīksnas pagasts, Balvu novads, un mēs saucamies aizezeres muzikanti. Un kā pirmo mēs spēlēsim kāzu pulku Suseklis. Vitoliņu. Ko dziedā sanāca brīvā? Tu brauc vai ne? Sudrada vītos divādenī, kas saldus zārus, bija no vietsī.
dzirdēsiet latviešu tautas dziesmu un deju Leiveris. Dažādas lietas, bet to visu skatās mazā pelīte, un kā viņai tur gājis, tas būs nākamajā tautas dziesmā. Kur pelīte, tu tecēji! Skaisto līgo vakaru un skaisto Jāņu dienu, un tāpēc viena no Jāņu dienas dziesmām lielais Jānis Kalniņā. Šādu vakari, lai rītautu istabīņa jēlēs
šādu vakari. Ko dosīgi par ko nāmi par vasāru graudumi? Ko dosīgi par ko nāmi par vasāru graudumi? Sieku rūdu, sieku mieru, uz birkālu apvini. Sieku rūdu, sieku mieru, uz birkālu apvini. Danco dievsi ar bērtonu, es ar savu paleli. Danco dievsi ar bērtonu, es ar savu paleli. Dzirdējām, kā dūcināja pērkons un kā nu precinājām meitiņas un pērkona dēlus, amatniekus. Bet tagad gan būs par to, kā tas lielais Jānis tur trina savu izskaptiņu. Par meitiņu Karozīti, kura Jāņu vakarā staigājot gar strauta malu ir pazaudējusi vainadziņu. Vārdu sakot, dziesma Es meitiņa Karozīte. Thanks, guys.
Bet tagad spēlēsim dziesmu un dziedāsim agrāk un tagad. Nāc, nāc, tu mīļā meitiņ pie manas krūts. Kas noticis Gaujas krastā, kur skaistā meitene ir gājusi pasteigāties un redz zālē baltu pulpēdi. Un šis pulpēdis ir tas Gaujas laivinieks vai mednieks, kurš nāks viņai pretī un viņiem būs skaista pavasarī pilne, lai skan pulpēdīts. Yeah.
lai skan kāzu goda marš! Kur nemon pie uzņem.